Kaut arī kūlas dedzināšana jau gadiem ir aizliegta, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas cik pavasari steidz dzēst pērnā sāls ugunsgrēkus. Arī šis pavasaris nav izņēmums. Bauskas novada Vecsaules pagastā. Aizvadītajā nedēļas nogalē fiksēts šā gada līdz šim lielākais kūlas ugunsgrēkus novadā. Tas izplatījās 3,5 hektāra platībā. Un plašāk Ilze Daukanta Stērģe no Zemgales reģionālās televīzijas. Bauskas pusē šogad fiksēti jau 3 kūlas dedzināšanas gadījumi. Pēdējā no tiem mājas īpašnieks liesmas vairs nav varējis kontrolēt. Pēdējie tātad Bauskas notikušie ugunsgrēki, tātad viens no tiem bija pat apzināti tīša dedzināšana, un jau ar šo ugunsgrēku arī strādā valsts policija, jo visa informācija tika nodota valsts policijai. Un tur, es cik saprotu, arī jau bija arī notverta šī vainīgā persona. Par šo te pārkāpumu ir arī sākts administratīvā pārkāpuma process, un atbilstoši ugunsdrošības un ugunsdzēsības likuma 55. Panta 3. daļai, proti par kūlas dedzināšanu, personai var tikt piemērots naudas sots no 280 līdz 700 eiro apmērā. Filmēšanas grupai apsekojot teritoriju kopā ar Bauskas pašvaldības policijas pārstāvi, mājas saimnieku uz vietas neizdevās sastapt. Vien izdegušā platība liecināja par postošo uguns nelaimi. Viņš paņem to kušķi, viņš iededzina vienā, un lai to platību lielāku, viņš pēc tam ar to uguni pārceļ otrā vietā, un pēc tam kā tas vējš pūš. Nu, nevarēja no turienes uguns pārliekt uz šito vietu tik tālu, viņš ir uguns perēklus licis vairākās vietās. Iemesli, kāpēc dedzināts ļaunprātīgi, pagaidām nav zināmi. Šobrīd vēl nav apkopot ugunsgrēku statistika par 2022. Gadu, taču salīdzinošie dati norāda, ka kūlas dedzināšana iedzīvotāju vidū ir iecienīta. Salīdzinoši ar 2021. Gadu, 2022. Gadā kūlas ugunsgrēku skaits Zemgales reģionā ir audzis, bet ņemot vērā izdegušo platība ir samazinājusies. Pērn kūlas dedzināšanas dēļ cietušo cilvēku nebija, bet tika iznīcināts 17 ēkas vai būves, kā arī izdega vairāk nekā 1000 hektāru, kas rada neatgriezeniskus bojājumus dabai. Dažkārt runājot ar saimniekiem, viņi saka, bet cik skaista zaļa zāle ir pēc tam, kad es notecinu. Tas ir tāds malts, tāds acu apmāns, jo mēs saukt arī tās kā ekoloģiskās lamatas. Mēs nodedzinām, jā, ir pirmā zaļā zāle, bet mēs nepadomājam par to kaitējumu, ko izdaram, ka nodeg visa šī te sēklu banka, kas ir augiem, ja, šī te velēnas kārta. Un pa mazajiem dzīvnieciņiem, pelēm, vabolēm, gan oliņām, ja, tad patiesībā uguns ļoti samazina šo bioloģisko daudzvietību. Speciālisti atgādina, lai nebūtu jādedzina kūla, kas ir likuma pārkāpums, jau rudenī ir jāsakop īpašumi, bet tagad pavasarī jāļauj zālē augt, izglābjot daudzas dzīvības un arī dabas daudzveidību. Ilze Daukanta Stērģe, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.